Senos laikos, pat daudz vairāk kā pirms 15 gadiem, plašajā Dānijas karalistē dzīvoja latvieši. Tā arī mierīgi būtu dzīvojuši līdz pat šai baltai dienai, ja vien kaut kā nebūtu trūcis. Izrādās, ka pietrūkst reizi pa reizei vienam otru apskatīt, kopā pasēdēt, pasvinēt, padziedāt, padejot un, protams, paēst. Tāpēc tālajā 2005. gadā tiek lemts dibināt Latviešu Dāņu biedrību. Notiek pirmā svarīgā kopsapulce. Kopā būšana ar savējiem ir patīkama. Sākumā pavisam mazais biedru pulciņš gadiem ejot aug lielāks un lielāks, un pēc 15 gadiem biedrības saimē jau ir ap 160 biedru. Tik lielā saimē katram sava aizraušanās. Kopā tiek sportots, sēņots, makšķerēts un pamatīgi lustēts. Tie ar tām skaļākajām un spožākajām balsīm dzied korī Rietumvējš. Dzied, kā jau nu kurš prot, bet klausītājiem patīk, tāpēc koris dūšīgi strādā un tiek līdz pat dziesmu svētkiem Latvijā. Kartošiem ir par maz, tāpēc izlemj ar dziesmu aizceļot līdz pašai Kanādai, pa ceļam pieskandinot Eiropu. Amatieru teātra pūpolis aktieri pārtop un dāvā mums drāmas, traģēdijas, komēdijas un citas asa sižeta cienīgas emocijas. Tik dažāds un daudzveidīgs kolektīvs gatavs uz visu, lai viņa skatītājs justos laimīgs un ļoti, ļoti mīlēts. Tie, kuri mierīgi nevar nosēdēt kora koncertos un teātra izrādēs, dejo tautas deju ansamblī Ziemeļa blāzma, kurš vēl pavisam jauns, bet varen lustīgs un dikti centīgs. Daļas meitas te kuplā skaitā. Ak, laimīgi tie puiši, kuri sadūšojas un nāk dancināt Ziemeļa blāzmas skaistules. Dānijas latviešiem ir arī bērni. Tiem jāmāca neaizmirst dzimto valodu. Jāmāca ēst skābus kāpostus un darināt sēnas rakstu zīmes. Nedēļas nogales skolā mazputniņš, mazie putniņi mācās dziesmiņas, dejo tautiskas dejas, iet rotaļās, zīmē, līmē un priecīgi čīvina augot kopā ar biedrību. Tāds lūk ir biedrības 15 gadu stāsts. Paldies, ka esat kopā ar savējiem.